Šoreiz raidījumā mans mīlulis kopā ar kanisterapijas suņiem dosimies uz bērnu slimnīcu ciemos pie pacientiem. Kā mēs bērniem sakam, ka mēs atmazām prieku, šie baltie mākoņi tad atnāk un viņi izveido tādu daudz priecīgāku atmosfēru, kas palīdz bērnam tad atvērties un pārvarēt savas iekšējās grūtības. Skaidrosim, kādi dzīvnieki un kāpēc nonāk patversmē. Tā nav manta, ko tu vari izslēgt un nolikt plauktā, kad tev apnīk, tad tas ir dzīves mēda maiņa, tā ir būtībā savas dzīves maiņa, tev ir blakus kāds no mājdzīvniekiem. Mans mīlulis sestdien pusdeviņos kanālā RTV. Atbalsta Dofīt. Lēciens labsajūtā!